Eiropas Savienības dalībvalstu ekonomiskie rādītāji liecina, ka visstraujākā izaugsme pēdējo gadu laikā bijusi Baltijas jūras reģiona valstīs. Rekordistes ir Latvija, Lietuva, Igaunija un Polija. Šobrīd jau droši varam apgalvot, ka mūsu reģiona valstis ir pārvarējušas krīzi. Tikmēr daudzās citās Eiropas valstīs turpinās ekonomiskā lejupslīde, un tās ir situācijā, kādā bijām 2008. Gadā. Iemesls tam, ka Baltijas jūras reģiona valstis ātrāk nekā citas pārvarējušas krīzi, ir laikus īstenotie taupības pasākumi un tautsaimniecības pārstruktūrēšana. Turklāt mūsu reģionā valdība stingri ievēro fiskālo disciplīnu, mērķtiecīgi samazina budžeta deficītu un valsts parādu. Tas ir pamats izaugsmei arī turpmākajos gados.